Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam vecajā derībā pirmajā Mozus grāmatā, kur 32. Un 33. Nodaļā tā mēs lasam. Tonakt Jēkabs cēlās, ņēma abas savas sievas, abas kalponis, un 11 dēlus, un pārgāja Jabokas brasli. Naktī Jēkabs bija palicis viens, un ar viņu cīkstējās kāds vīrs līdz svīda gaisma. Un tas redzēja, ka nevar viņu pievārēt, un sita viņam pa gurna locītavu, un Jēkaba gurna locītavi izmežģījās ar to cīkstoties. Un tas sacīja, atlaid mani, jo svīst jau gaisma, bet viņš teica, es tevi neatlaidīšu, kamēr tu mani nesvētīsi. Un tas viņam sacīja, kāds ir tavs vārds. Un viņš sacīja, Jēkabs. Un tas teica, tevi vairs nesauks vārdā Jēkabs, bet gan Izraels, jo tu cīkstējies ar Dievu un cilvēkiem un uzvarēji. Un tas viņu tur svētīja. Un to vietu Jēkabs nosauca vārdā Penuēlu. Jo viņš sacīja, es redzēju Dievu vaigu vaigā un paliku dzīvs. Un kad viņš gāja garām Penuēlai, pār viņu uzlēca saule, bet viņš kliboja sava gurna dēļ. Tad Jēkabs pacēla acis, paraudzījās un redzi, viņa brālis Ēsavs nāca kopā ar 400 vīru. Tad Jēkabs sadalīja bērnus starp Leu, Rahēlu un abām kalponēm. Kalpons ar bērniem viņš nolika priekšā, Leo un viņas bērnus aiz tām, bet Raēli un Jāzepu aizmugurē. Bet pats viņš iznāca tiem priekšā, un viņš klanījās līdz zemē 7 reizes, tuvodamies savam brālim. Bet Ēzavs skrēja viņam pretī, apkampa viņu, krita viņam ap kaklu un skūpstīja viņu, un viņi abi raudāja. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj mums katram sadzirdēt to, ko Tu mums šajā brīdī gribi teikt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Tas izklausīsies varbūt mazliet neparasti, bet Bībeles teksti teoloģijā, baznīcas mācībā ir pielīdzināmi eksperimentam dabaszinātnēs. Jā, jā. Es nezinu, cik daudz jūs par to zināt, bet mūsdienu zinātne ir guvusi savus lielos panākumus ne jau tāpēc, ka cilvēks tikai pirms dažiem gadsimtiem būtu pirmo reizi iemācījies racionāli domāt. Bet visi panākumi, par kuriem mēs varam būt pateicīgi, ir tāpēc, ka savā laikā tika izveidota eksperimentālā metode. Un lietas būtība ir tā, ka cilvēks ir spējīgs izdomāt visdažādākās teorijas, visdažādākos skaidrojumus par šo pasauli, tādus, kuri paši par sevi liekas ļoti loģiski, nepretrunīgi, ļoti ticami, un ja tos vēl var pamatot ar kādiem citu cilvēku viedokļiem, tad mums liekas, mēs pilnīgi saprotam, kā šī pasaule darbojas. Cilvēks kaut ko izdomā, sadomājas, izfantazē un tad tic saviem spriedumiem. Tāpēc tikai tad, ja tas, ko tu domā, ko tu esi iedomājies par šo pasauli, tiek praktiski salīdzināts ar eksperimentu, rodas iespēja domas un idejas pārbaudīt. Jo realitāte pati, un vienīgi tā ir tiesīga noteikt, kurš no mūsu aprakstiem par to ir pareizāks. Labāka, patiesāka teorija nevis tā, kas vienkārši labāk izklausās, bet tā, kas atbilst īstenībai, atbilst faktiem, tam, kas reāli pasaulē notiek. Lai cik skaista būtu tava teorija, ja tā neatbilst tam, kas reāli notiek, tev tā vai nu jāatmet vai vismaz spēcīgi jāprecizē. Redziet, ļoti līdzīgi
Tas ir arī ar teoloģiju. Tad, kad mēs sākam runāt par cilvēku, par Dievu, par to, ko nozīmē attiecības ar Dievu, mēs savā prātā varam izveidot pārsteidzoši skaistas un ļoti pārliecinošas mācības un doktrīnas un skaidrojumus. Un vienīgais, kas mūs tur pie zemes, ir Bībeles teksts. Tas slavenais kritērijs, ko esam dzirdējuši, ka Bībele ir tas vienīgais pamats, iepratī, kuram ir jāizvērtē baznīcas mācība un praksa, to mums būtu jāsaprot nevis tādā primitīvā nozīmē, vai man izdodas atrast kādu Bībeles pantu, kas izklausās kā pamatojums maniem spriedumiem, bet gan tieši tā, ka manai runāšanai par Dievu, par cilvēku, par attiecībām abu starpā, ir vienmēr jāatbilst tam, kas reāli mūsu pasaulē notiek. Jo citādi es veidoju neīstus priekšstatus, maldinot sevi un citus. Teoloģija pārvēršas par ideoloģiju. Un ja es jautāju, kura tad no mācībām ir īstā un kā man to pateikt, es saprotu, ka es nevaru pārbaudīt visu, kas pasaulē notiek. Bet man ir iespēja, manas svarīgākās idejas vienmēr pārbaudīt laboratorijas apstākļos. Tad, kad mēs sakam, ka Bībeles teksts ir Dieva iedvesmots, proti pašas realitātes caurstrāvots teksts, ar to mēs atzīstam, ka Bībeles teksts ir pietiekami niansēts un dziļš realitātes atspoguļojums, lai dotu mums iespēju klausoties, lasot, domājot par šiem tekstiem, savus priekšstatus un mācības pārbaudīt. Un mēs lasam tāpēc Bībeli 2000 gadus un lasīsim līdz laiku beigām, jo mēs pamanam aizvien jaunas nianses šajā tekstā, kaut ko, kas līdz tam nebija pamanīts, kaut ko, kas neatbilst mūsu vienkāršotajām atbildēm. Un tieši tādā veidā Bībeles teksts liek mums nepārtraukt meklēt dziļāk, redzēt plašāk. Bez krāsainajiem un daudzslāņainajiem Bībeles tekstiem teoloģija sen jau būtu sastingusi un nedzīva. Un redziet, viens no tādiem ļoti spilgtiem piemēriem tam, kā mēs melnbalti mēdzam redzēt pasauli, parādās mūsu šodienas pārdomu tekstā. Un tas ir temats par lielo jēdzienu izredzētību, ko droši vien mēs visi esam vienā vai otrā veidā dzirdējuši. Izredzētā tauta, izredzētie vecās un jaunās darības cilvēki. Ko nozīmē tas, ka Dievs bija izredzējis konkrētus cilvēkus? Ko tas pasaka par mums? Tad, kad mēs dzirdam šo vārdu izredzētību, mūsu prāts uzreiz darbojas. Mēs izveidojam savus priekšstatus par šo jēdzienu. Bet vai tas atbilst tam, ko izredzētība īstenībā nozīmē? Un lūk mūsu priekšā stāsts par Jēkabu un Ēzavu, diviem patriarhi Īzaka dēliem. Un virspusē, pirmā brīdī, tas ir ļoti vienkāršs stāsts. Nu jā, runa par izredzētību. Par to, ka dažiem šajā dzīvē labi veicas un viss izdodas, bet citiem nākas samierināties ar zaudējumiem. Jēkabs ir Dieva mīlēts, viņa brālis Ēzavs, tā vien šķiet Dieva atmests. Un tas nekas, ka Jēkabs ir nelietīgi piemānījis savu veco un aklo tēvu, izlikdamies par Ēzavu, lai viņa vietā saņemtu svētību. Nu, ko tad mēs varam tur daudz iebilst? Dievs vienalga izvēlas darīt tā, kā viņš grib. Viņš velk savu izredzētības līniju tieši caur šo cilvēku. Nu, ir tādi cilvēki, kuri cīnās ar Dievu un cilvēkiem un uzvar. Nu, ko tur var padarīt? Tas, kas ir izredzēts, tas, kuram nav dots, tam nav dots. Ļoti viegli citiem vārdiem šeit ir uzbūvēt tādu skaidru melnbaltu teoloģiju. Un sacīt, mēs saprotam, kā lieta darbojas. Bet redziet, šī ir viena no galvenajām kļūdām mūsu priekšstatos par Dievu. Proti, ka mēs par Dieva svētību domājam tādās pašās kategorijās, kā piemēram par kādiem materiāliem labumiem šai pasaulē. Naudu, vāru, slavu vai tamlīdzīgām lietām. Jo nauda un vāra un tamlīdzīgas lietas vienmēr ir pieejamas
ierobežotā daudzumā. Ja vāra pieder man, tā vienlaikus nevar piederēt citiem. Ja uzmanības centrā ir viens, tad pārējiem uzmanības vairs nepietiek. Un tāpēc cilvēku domāšanā šī dzīve ir nepārtraukta cīņa. Cīņa par to, kuram tad tiks tie labumi un kurš paliks bez šā. Jo ir tikai viena balva un ir tikai daži, vai varbūt pat vispār viens, kas to pa īstam var dabūt. Tā ir mūsu domāšana pasaulīgās lietās un vismaz virspusē liekas, ka līdzīgi tas ir arī ar Dievu. Ja viņš mūs ir izredzējis, ja viņš mūs mīl, ja viņš mums dod svētību, tad tas nozīmē, ka mēs un vienīgi mēs esam tie cilvēki, kuriem Dieva klātbūtne ir dot. Jo ja ir man, tad nav citam, un ja ir citam, tad nav man, tad man pietrūkst. Vai tad ne tā? Tas ir tik saprotami, tik loģiski. Ko citu izredzētību var nozīmēt? Interesanti, ka Jēkabs pats arī savu mūža sākumā acimredzot šādi domā. Cik mēs varam nojaust no teksta, tad salīdzinājumā ar savu brāli Ēzavu, Jēkabs ir bijis fiziski vājāks, trauslāks, mazāk apsviedīgs, mazāk enerģisks. Ēzavs tiek rādīts kā tāds spēcīgs, jā, varbūt mazliet naivs, pārāk tiešs cilvēks, tāds, kurš ātri dusmojas, bet kuram arī ātri dusmas pāriet, kurš ir nemitīgi aizņemts ar kaut ko un darbojas. Viņš ir tāds īsts zemes bērns, kam labi padodas viss, kas prasa enerģisku rīcību. Salīdzinājumā ar šādu cilvēku, Jēkabs ir drīzāk tāds sapņotājs. Atcerēsimies viņa slaveno sapni, kur viņš reiz guļ un redz kāpnes, kas savieno debesis ar zemi, pa kurām eņģeļi staigā augšup un lejup. Mēs redzam Jēkabu kā visnotaļ bailīgu cilvēku un daudzajā ziņā nepraktisku cilvēku. Atcerēsimies, kā viņu atkal un atkal piemāna Lābans, viņa vēlākais sievas tēvs, pamatīgi viņu izkalpinādams daudz gadu garumā. Te nu mums ir divi brāļi, divi cilvēki, kas kaut kādā ziņā, protams, ir līdzīgi, bet reizē ir ļoti atšķirīgi. Un viss jau būtu labi, ja mēs cilvēki spētu pieņemt atšķirības mūsu starpā. Bet jūs piekritīsiet, mums tas ir tik ļoti grūti. Un tā mēs lasam, ka skatoties uz Ēzavu, kādā brīdī Jēkabs kļūst skaudīgs. Jo viņš saprot, ka Ēzavam ir kaut kas tāds, kas nav viņam. Lūk, šis praktiskums, šis zemes spēks, šī enerģija, šī mērtiecība, tas, ko Ēzavs ir spējīgs dabūt gatavu. Pie tam Ēzavs ir vecākais no brāļiem, līdz ar to viņam pienāks lielākā mantojuma daļa. Ko man darīt ar to? Un tad kādā brīdī rodas doma. Jēkabam ļoti zīmīgā kārtā to piespēlē viņa māte, kas arī kaut ko mazliet liecina par viņa raksturu, vai ne? Rodas doma, ka mēs varētu mēģināt nozagt, mēs varētu mēģināt piesavināties sev to svētību, kas paredzēta Ēzavam. Ja mēs tā padomājam mazliet, cik tā ir absurda lieta, ka tu mēģini sev dabūt to svētību, kas ir domāta citam cilvēkam. Tomēr teksts ļauj mums līdz ar Jēkabu, līdz zināmam brīdim, ticēt, ka tas ir iespējams. Pārģērbies par savu brāli, apvilcis avju ādas. Jēkabs trīs reizes melo un mānās savam aklajam tēvam, lai saņemtu sev to, kas ir domāts Ēzavam. Īzaks sākumā netic, bet nu tiek beigās piemānīts līdz galam, un viņš dod svētību. Un šī svētība ir ļoti zīmīga. Viņš saka, lai Dievs tev dod no debesu rases un zemes leknuma, un daudz maizes un vīna, un tev vergos tautas, un tev klanīsies ciltis, un tu būsi valdnieks pār saviem brāļiem, un tev klanīsies tavas mātes dēli. Es nezinu, vai jūs to dzirdat uzreiz,
Bet ja mēs uzmanīgi lasam šo tekstu, tad tā svētība, ko Īzaks bija domājis Ēzavam, ko viņš saskatīja Ēzavā, bija ļoti praktiska svētība. Tur neiet runa par debesu lietām. Tur iet runa par daudz maizes un vīna, par labu dzīvi, par daudz laicīga spēka un varas. Un mēs zinām, kā tas ir. Šī pasaule bieži vien pieder drosmīgiem un enerģiskiem cilvēkiem. Kad vēlāk Ēzavs uzzina, ko viņa brālis ir gribējis darīt, ka viņa svētība ir nozagta, viņš ir galēji izmiss. Mēs lasam dažas nodaļas iepriekš šo aizkustinošo epizodi, kad Īzaks bija svētījis Jēkabu, un Jēkabs jau bija aizgājis no sava tēva, no medībām pārnāca viņa brālis Ēzavs. Un arī viņš pagatavoja gardumu un atnesa to savam tēvam un sacīja, lai mans tēvs ceļas un ēd no dēla medījumu, lai tu vari mani svētīt. Bet viņa tēvs Īzaks viņam jautāja, kas tu esi? Un viņš sacīja, es esmu tavs dēls, tavs pirmdzimtais, Ēzavs. Un Īzaks trīcēja, drebēdams un sacīja, bet kurš tad bija tas, kas nomedīja medījumu un atnesa man, un es apēdu to visu, pirms tu atnāci, un viņu svētīja, un viņš arī paliks svētīts. Kad Ēzavs dzirdēja savu tēvu vārdus, viņš raudāja, jo rūkti un sacīja savam tēvam, svētīja arī mani tēvs, bet viņš sacīja, tavs brālis atnāca ar viltu un paņēma tavu svētību. Tikai nevērīgs Bībeles lasītājs nejūt šeit ieliktās dziļās emocijas. Kā Īzaks sāk trīcēt un drebēt sapratis, ka Jēkabs ir pacenties piesavināties Ēzavam domāto Dieva laipnību. Un kā Ēzavs raud vai brēc, jo rūkti. Par ko tādas bēdas? Nu tieši par to, ka mans brālis ir gribējis sagrābt sev visu. Un tas, protams, ir posta sākums visiem. Kādas ir sekas Jēkaba rīcībai? Bailēs no brāļa dusmām, viņš bēg svešumā prom no tēva mājām. Un ziniet, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, kas ir šīs dienas teksta galvenā doma un vēstījums. Sveša svētība, kuru tu mēģinātu sev kaut kā dabūt. Sveša svētība tavā dzīvē nedarbojas. Kaut arī tu nu pat esi dzirdējis apsolījumu, ka tu būsi valdnieks starp saviem brāļiem un tev klanīsies tavas mātes dēli, Jēkabs ir spiests laisties lapās no sava brāļa dusmā. Jo cilvēks nevar nostāties vietā, kas nav viņam paredzēta. Ja cilvēks šajā pasaulē mēģina nostāties vietā, kas nav paredzēta viņam, tad nelaimīgi ir visi. Un tas var labākajā gadījumā pēdiņās iztraucēt citiem, nevis dot laimi tam, kurš to mēģina darīt. Jo dzenoties pēc svešas svētības, tu novārtā atstāji to, kas ir domāta tev. Tu būtu laimīgs, ja tu sekotu savam aicinājumam. Bet tā vietā tu centies būt tas, kas tu neesi. Un rezultātā tu ne tikai neesi tas, kas tu neesi, bet tu neesi arī tas, kas tu esi. Aizmuts svešumā, kā jau pieminējām, Jēkabs pats piedzīvo, kā tiek pamatīgi apkrāpts. Nu, kaut kā viņam tomēr neveicis tajās praktiskajās lietās. Jā, protams, savu daļu viņš nopelna un sastrādā, un trūcīgs jau viņš nav. Un tomēr, jo vairāk iet gadi, jo skaidrāk Jēkabā sāk atklāties viņa patiesais uzdevums. Šis zīmīgais sapnis ar debesu kāpnēm, tie atsevišķie brīži, kad Dievs īpašā veidā atklājas. Kas esmu es? Kas ir mans ceļš? Kas ir mana svētība. Es gribēju nozagt to, kas domāts manam brālim. Man likās, to man vajag, ja tas man būtu, es būtu laimīgs. Bet kas ir mans ceļš un mana svētība?
Un tad mēs nonākam līdz šim pazīstamajam šodienas tekstam. Kādā dzīves brīdī Jēkabs nonāk pie svarīgas atziņas, ka šī viņa rīcība apskaužot Ēzavu savu brāli, un mēs saprotam, ka te iet runa par universālu lietu, kā cilvēki apskauž viens otru. Šī viņa rīcība apskaužot Ēzavu un mēģinot piesavināties to, kas ir viņa dzīve, ir bijusi postoša. Jēkabs kaut ko ir sapratis. Viņš nonāk pie secinājuma, ka grib izlīgt ar savu brāli. Bet tas nav tik vienkārši. Jo problēma nav tikai Ēzavā, bet arī Jēkabā pašā. Un tā nu mēs lasam, ka iepriekšējā naktī pirms tikšanās pēc daudziem gadiem Jēkabs paliek viens pats. Un tur viņš visu nakti cīnās. Viņš izcīna iespējams pašu būtiskāko cīņu savā dzīvē. Un tas, ko viņš tur izcīna, šīs cīņas rezultāts vai augļi, atklājas mums tikai nākamajā dienā, tad, kad viņš reāli satiek savu vecāko brāli. Un ziniet, kas tur izrādās? Izrādās, ka Ēzavam vienalga labi klājas, ka Ēzavs ir kļuvis stiprs un bagāts, ka viņš jau īstenībā sen vairs netur ļaunu prātu uz savu mazāko brāli. Bet Jēkabs savam brālim tuvojas ļoti zīmīgā veidā. Mēs lasam, viņš iznāca visiem priekšā, un viņš klanījās līdz zemei 7 reizes, tuvodamies savam brālim. Un jūs jūtat, kas te notiek? Jēkabs klanās sava brāļa priekšā, bet tā bija Ēzavam paredzētā svētība. Un tā simbolika ir ļoti skaidra. Jēkabs atdod atpakaļ brālim to Dieva svētību, kas ir paredzēta Ēzavam, lai paliktu pie tā, kas ir paredzēts viņam pašam, Jēkabam, Dieva izredzētajam. Un tad, kad tas ir noticis, kad katrs no brāļiem saņem savu daļu, viņi var apkamt viens otru un mācīties izlīgt. Es gribu sacīt, ka šī Jēkaba cīņa naktī ir mums visiem ļoti pazīstama cīņa. Tā ir cīņa ar savām ambīcijām būt citam nekā es esmu. Un tā patiešām ir cīņa ar Dievu, tā ir cīņa ar cilvēkiem un vispirms ar vienu cilvēku, ar sevi pašu. Tā ir cīņa, šī nemitīgā cīņa ar to, ka es vēlos saņemt svētību, kas nav man. Bet šis tā saka, labāk ir būt klibam, bet sevi atradušam un pārējos vaļā palaidušam, nekā visu mūžu skriet pakaļ ēnām, kuras tā īsti tev nekad nepiederēs. Šī lielā nakts Jēkabam iedod ļoti svarīgu atziņu. Mums katram ir sava svētība no Dieva. Un es ļoti jūs lūdzu sadzirdēt to šajā brīdī, attiecinot to ļoti personisku uz sevi. Mums katram ir sava svētība no Dieva, ko neviens un nekad mums nevarēs un nevar atņemt. Jēkabs vispirms pārliecinājās, ka viņš nevar apzakt savu brāli attiecībā uz Dieva svētību un mīlestību. Tas vienkārši nedarbojas. Cīnoties ar to svešinieku naktī un prasot svētību no viņa, Jēkabs beidzot saprot, ka tā lieta ir patiesa arī pretējā virzienā. Ne tikai es nevaru nozakt citam, bet arī mani neviens nevar apzakt. Man nav jādzīvo ar sajūtu, ka tūdaļ kāds atņems man manu daļu pie Dieva darbiem un pie šīs pasaules un pie tā, kas ir manas dzīves jēga. Mums katram ir tas, ko neviens mums nevar atņemt. Mums paredzētā daļa.
Jo lietas būtība ir tā, ka Dievam nav tikai viena svētība uz visiem, par kuru tad mums būtu savā starpā jācīnās un jākonkurē, kuram kas tiks. Dievam ir daudzas un dažādas svētības, katram cilvēkam sava. Un tas, ka mana svētība ir īpaša, tā patiešām ir taisnība. Dievs mani ir izredzējis tādiem uzdevumiem, kādiem viņš nav izredzējis nevienu citu. Un tas nenozīmē, ka citu svētība ir mazāk īpaša. Mans uzdevums ir unikāls, bet tas nenozīmē, ka citi cilvēki nav Dievu mīlēt un viņiem nav viņu uzdevumi. Un ja kādam ir kaut kas, kas nav man, tas nenozīmē, ka es neesmu Dievu mīlēts vai ka manai dzīvei ir mazāka vērtība. Mums katram ir sava svētība. Tā nav nevienam jānozog, un to neviens nevar nozagt mums. To Tēvs ir paredzējis mums. Un viens no cilvēka dzīves galvenajiem izaicinājumiem ir mācīties šo svētību atrast. To ir vieglāk pateikt nekā izdarīt. Dažkārt ir jāpaiet gadiem un jācīnās nevienu vienu nakti un dienu, līdz mēs spējam nonākt pie tā, ko toreiz Jēkabs piedzīvoja. Ka tieši tad, kad es dodu otram viņa svētību, es varu paturēt savējo. Un tad, kad šī cīņa ir izcīnīta, tieši tad manā dzīvē sākas pats ražīgākais un vērtīgākais laiks, tas laiks, kurā Dievs darbojas caur mani. Tāds milzīgs evaņģēlija plašums šajā senajā tekstā ieskans. Un šajā dienā Dievs grib, ka mēs katrs to sadzirdam. Viņš saka, nebaidies, neskaties uz tiem citiem, nemēģini viņiem atņemt viņu svētību. Dari visu, lai tu būtu tas, kas tu esi. Tas ir ceļš, kas tevi ved uz dzīvības pilnību. Uzticies tam, nebaidies par to, ej pa šo ceļu, tāpēc tu dzīvo. Un tāpēc tu esi tik bezgalīgi vajadzīgs. Un vērtīgs. Āmen.